Re, viss ēters ir te! 23. novembris. Jā, daudziem jau atskan ausīs smiļģa zvaniņi dzirdošo. Jā, tas būs šajā vakarā smiļģa dzimšanas dienā spēlmaņa nakts balvas ceremonijas pasniegšana, bet arī rītam ir sava tradīcija izrādās. Un par to noteikti mūsu kolēģi Ilze Golubē varēs stāstīt vairāk. Labrīt vēlreiz, Ilze! Labrīt, kolēģi! Jā, esam ieradušies šodien ciemos Edvarda Smiļģa muzejā, un laipni mūs ir uzņēmis muzeja vadītājs Jānis Siliņš. Labrīt! Labrīt! Kādas ir sajūtas Edvarda Smiļģa dzimšanas dienā? Vienmēr brīnišķīgas, un jūs tikko laikziņās teicāt, ka ir vēst, kā jūs redziet, Smiļģa vājā dārzā ir silti, skaisti, jo gal galā ir arī spēlmaņa nakts gaidām vakarā, bet no rīta mēs esam šeit, jo tie cilvēki, tās personības, kurš šogad ir nominēts, viņas 2010. šeit pulcēsies uz brokastīm. Bet pirms vēl runājam par brokastīm, varbūt pāris vārdos jūs varat raksturot Edvardu Smiļģi. No Edvards Smiļģis ir pēdējos gados iegūs milzīgu lielāku publicitāti, jo Dailes teātrī ir izrāde Smiļģis. Un pateicoties izrādē un pateicoties muzejam, mums ir apusē sadarbība, ka šo neordināro personību, jeb kā Valentīna Freimane, mūsu izcilākā kritiķa, kādreiz teica, ģēniju, var aplūkot visdažādākos veidos mākslinieces dokumentāru un redzēt viņa izcilo spēju, redzēt tēlus personības dimensijā. Redzēt viņas vizuāli, redzēt viņas kustībā, darbībā. Un tas, man liekas, ir viņa dabums milzīgs latviešu teātra vēsturē par to, ka viņš iedeva šo dimensiju, šo vertikālu. Bet nu par šīs dienas notikumiem nominanta brokastis nebūs vienīgais. Es redzu, ka jums šeit arī ir parādījusies jauna plāksne. Kas tad? Es jau 8 gadus strādāju un visu laiku domāju, ka mums vajag tomēr parādīt īsto laiku, kad Edvards Smiļģis šajā namā dzīvoja. Jo tad, kad viņa ģimene atnāca uz Hāgenskalnu, tad viņa dzīvoja lejā, tur pie Bāriņielas, tur bija nams. Bet šo namu viņš iegādājās 1922. Gadā kopā ar Ernestu Stalbergu un citiem. Konstruēja, pārkonstruēja, vizualizēja, dzīvoja. Un aizgāja viņā saulē, un pēc tam te kļuva muzejs, un tagad tas ir Latvijas kultūras akadēmijas Edvards Smiļģa teātra muzejs. Un tāpēc tā plāksne, pateicoties vīriem no metāla ateljē, mēs kopā izveidojam šādu dizainu, lai viņš būtu redzams arī tumsā, tad, kad gaismiņu nespīd. Nu, lūk, cik jauki. Un šodien arī šeit tiks atklāta kāda izstāde, jā, pareizi. Jā, tāpēc, ka šajā gadā 100 gadu atzīmējām, pieminējām Dailes teātra scenogrāfu Oskaru Muižnieku. Oskars Muižnieks kā reiz ar Edvardu Smiļģi strādāja nu, tos Smiļģim pēdējos nu, 14 gadus, ja kopā strādāja. Un tā kā Smiļģis tika atstādināts no Dailes teātra mākslinieckā vadītāja, arī Oskars Muižnieks aizgāja. Un man likās, ka tas ir ļoti svarīgi, jo viņš piedalījās nu, šī te fantasta tajos lielajos inscenējumos, kas ir saistīti ar latviešu dramaturģiju, ar Zīverta Minhauzena precībām. Bet tagad ejot iekšā šeit izstādē, kas ir iekārtot ar skatu uz dārzu. Un kā jūs redzat, tur pašlaik runā arī šī gada jubilārs 95-gadīgais Gunārs Placēns, kurš Smiļģa inscenējumā Oskara Muižnieka dekorācijās atveidoja ja, Šveiku slavenu. Un tas ir šāda aina. Un te mēs varam redzēt nu, tajos skicēs, kostīmu skicēs, attēlos, un arī viņa nu, tajos dekorāciju matos būtiskākās izrādes. Un redziet, kā pat tā interesanti sanāk, kā es teicu, Minhauzēts ir vienā pusē, Marija Stjuart, un centrā, lai cik tas tā zīmīgi sakrīt, nesakrīt, ir karš un mirs. Un otrā pusē ir makets un kostīmu skices no faktiski
latviešu teātrī vienīgo reizi, kad ir iestudēta ukraiņu klasiķe Lesja Ukrainka. Un tur ir gan kostīmskices, gan attēli no Don Juan izrādes. Smiļģa inscenējumā, Oskara Muižnieka scenogrāfija. Un cik ilgi interesentiem būs pieejama šī izstāde? Līdz pat martam, tātad līdz pat teātra dienai nākamā gadā. Tā kā tad mums atkal taps šajā telpā cita izstāde. Nu, tāpēc, ka šī izstāde telpa ir tā domāta, lai viņā var arī notikt kādas sarīkojumi, kādas sarunas, jo līdzās ir teātra darbinieku savienība, kas spēlmaiņu nakti kopā ar kultūras ministriju organizē. Mēs, un tad tas rada, nu, reizē arī to vizuālo attieksmi. Vizuāla atturība. Un kaut neviļus cilvēki kaut ko ierauga, kaut kas viņus pārsteidz. Ja, piemēram, uzraksts ir šādā te veidā uzlikts, ja, tā kā tāda ermoņika. Tad Oskars Muižnieks šādā veidā veidoja skices šādā veidā. Ja. Operators var parādīt, ja, šādi man ir rokā oriģināls. Ja, šādas skices, tās ir Šveikam, un Eduardam Smiļģim bija ļoti ērti. Tad, kad viņš mēģināja, viņš varēja šādu te ielikt žaketes kabatā, pēc tam izņemt laukā, paskatīties. Nē, meistari, šeit tā ir mākslinieka zīmēs. Tam ir jābūt šeit, galdam tur, tam, un atkal aizliegt. Tad ļoti ērti, parocīgi. Ja, un tāpēc arī apraksts par Oskaru Muižnieku ir izveidots nu, šajā ermoņikas veidā. Nu, skaisti, paskaidrojāt. Bet vēl tad noslēgumā par šīm te nominantu brokastīm. Kas tad būs brokastīs? Brokastīs pēc stāstiem, pēc ģimenes stāstiem, ir tas, ka Eduards Smiļģis brokastīs ir ēdis. Putru. Un tātad šoreiz arī, kā jau tradicionāli, nominanti saņems, varēs baudīt diva veida putras. Kādas viņas būs, to es vēl nezinu, jo viņas vēl pašlaik tiek gatavots vārīts. Putra spēkam un arī veselīgi. Visiem, jā, un lai visiem veselība un lai visiem ir optimisms arī šajos laikos un skatīt dzīvi daudz dimensionāli.